Lai izslēgu gaisu. Saula, un tad, kad mēs to vietu atceram, tad, kad mēs uz to vietu koncentrējamies, tad mēs
Tāpēc tādu kļūstam, un tad mēs pasaulē nesam šo mieru enerģiju. Kāds 4-5 reizes savā ritmā piepildām savas plaušas. Jūtam, kā gaisa piepildīja uz ķermeni. Kā ar izelpu iziet uz sasprindzinājumus, kas tur sakājas. Lai arī cīri jāpojam. Un plecus, rokas brīvi, nokrājās un būst skvērtni, visi pirkstiņi, brīvi, apģinām krūti. Thank you.
katru reizi, kad mēs noklīstam, katru reizi mēs atgriežamies pie elpošanas, ēdošanas. Un tas ir tas, kas mums tiek interesē. Mēs trenējam savu uzmanību, vērojam savu mierību elpu. Mums viss trauc trokšņu vienkārši. Vienīgais, kas mums interesējuši, elpa, kas dod mums dzīvību un ļauj mums te būt. Tā ir mierīga, nosvērta. Vienīgais, kas mēs šobrīd ir interesē. Mēs esam šobrīd tagad uz mirkliem. Jūtām sevi atbrīvotajā tēmī. Ja mēs jūtām kādā no tēmām daļām kādu sasprīgumu, tad arī izāk. Ļaujam tajā vietā atbrīvoties. Arī jāpojam tajā vietā gaisu. Nu, izelpojam. Sasprīmumu. Esam paši. Jūtamies paši. Tikai tagad es vienkārši. Vēl kas tev jūtas un tas, kas ir bijis, arī paši. Vienīgais, kas mums ir šis brīdis, kurā mēs jau sajūtam. Arī mierīgā. Arī mierīgā. Katru reizi, kad mūsu domas aizklīst, neuztraucoties, vedam savu prātā atpakaļ. Un šajā brīdī iedomājamies, ka mūsu centrā ir spīdīga saule vai mēnesis. Iedomājamies, ka mēs spīdam. Ja mēs vēlamies, mēs varam arī to sajust. Vai vienkārši zināt. Mums tas nav obligāti jādara. Tad kā laika. Koncentrēsim savu uzmanību šo centru. Ja jums patīk labāk, jūs varat iedomāties, ka jūs visi esat šis centrs. Ka visi jūs ķermenis ir centrs. Tā ir tā vieta, no kurienes jūs nāk. Tik īpaši un unikāli. Tad ir brīdis, kad mums ir jāvēro
pašiem uz tādu spīdēšanu. Vai jāsajūta? Tas ir vienīgais uz kaut kā mēs pievēršamies. Vai esam atbrīvojušies? Ja tu mums nāk, tad tik maigi viņas aizvēlēt. Mēs katru reizi atgriežamies atpakaļ, lai vērētu savu iekšējo gaisu. Pilnīgi tagad ir. Kā jūtu? Lai kā nebūs. Lai kā koki. Tik mienīgi. Iedomājamies, ka šī gaisma, ko mēs spinam, ir tā pati gaisma, ko mēs saucam gaismu, lai augšām celtos gaismas pēc. Gaismu saucam. Gaismu mums. Augšām celtos gaismas. Mēs esam uzminējuši un atklājuši to, kas nāc mums viņiem. Un tagad celsim savas gaismas pili. Iedomāsimies, ka mūsu gaisma piepilda visu šo tēlu. Ka tā iet pāri mūsu kopšanu. Mēs pat varam saplūst ar tēlu. Un neizšķirt, kur sākamies mēs un kur turpinās šī tēlu. Mūsu gaisma pils ir tik liela, kā šī zāle. Spoža, kā saule. Vai mēs vienkārši varam sēt? Spratam, ka mums nav robežas. Tāpēc mēs varam ar savu gaisu un piepildīt arī šo ēku. Ar savu mieru enerģiju piepildīt šo ēku. Nomad. Paturam klāt arī Rīgu. Jūtam, kā šai svētku dienā mēs piepildam, kā lielas lāpas. Viss var savu mieru enerģiju.
sapņu. Mierīgi. Tagad piepadomīs Latviju. Kā liels uguns personā. Saule, mēs spīdam savu mieru redzību. Jūtam, kā cik mēs esam mierīgi un kā mēs varam dalīties ar šo mieru. Mūzika. Ieram nevaru. Un tāpēc mēs varam pārskatīt visu Eiropu, kurā tik ļoti šī laikā vajadzīt mieru. Tas ir vienīgais, kas mums tagad interesē. Spīdēšana. Mēs esam tikai šajā mirklī. Un katru reizi, kad sasklīstam, mēs mierīgi neuzsācāties. Atgriežamies šajā tagadnes mirklī. Visi pasaule ir pilnījums, kā mēs viņu apspīdām, tāpēc būvējam savu gaismu par pāri visiem atvēju, visiem pasaulē. Jūtam, kā mūsu gaismā spīri pasaule. Kā maigā miklā ar baltā vilēnē ietekam pasāvu ar savu mīru ietu. Nesplost pretī zvaigznēm, jo mums nav roba. Mūsu šodienas sveicienas svētkos svaiknēm un svaukts tām saulēm. Mūsu gaismas sveicienas svētkos. Varam atkal. Pievērsties tieši uz to centru. Sajūst to, ka mēs esam kļūt vienīgi. Un cik mēs beidzot esam mēs paši. Un cik mēs domas un satraukumu. Mēs atgriežamies normālā stāvoklī. Iedomājamies visu to labo, kas mums ir daudz. Un sajūtam pateicību par to, kas mums ir daudz. Sajūtam to, cik mēs esam bagāti.
plaši, tīri, vieši. Aizvēt. Mums ir dārzi. Tik daudz, kas mums ir. Un tik daudziem šīs pasaules tā trūkt. Es vienu pašu sev uzmaidīju to, cik labi mums ir. Tagad ir jāpējām. Vairākas reizes brīvi dzīvējām, kā mēs nekļūt. Pievēršam uzmanību savu ķermeni, pievērt rokām, normalizēt toksinātu pirkstus. Un savā, tad, kad esmu gatavi, varam arī atvērtāt toksinātu kaklu vai mugurkalnu, kalnu. Izstrādīt. Sveikst šo uzsmaļīju kaimiņam. Tas tīs, kur es biju, es tevi stāstīšu vienē, es izgāju savu jūtām. Būtas pat pastāstīties visiem? Ne, es nopietnēju, tu teici pa zāles, es nu zāle nekas. Bet pēc tam tas jūtas atvērās. Un es gāju uz sauli. Kas samā notiek, es nezinu. Nu, viņš reik sauli un man vienas vien. Un kā apsina, jāpastāstīs mums, ko tu tur vedi? Zini, bet tu smiesies, ko es tev stāstīšu tālāk tagad. Nu? Saules ripa, jā. Es redzu to saules ripu, tad tā kā tā, tāds tā kā tāds mazas vaiknītes, jā. Un tālumā es redzēju to mēnesi, kas spīdēju vakar pie debesīm. Jā. Pilnās mēnesis tā saprūt, un tad tā pamazām kaut kur ir šaistā. Nu, interesanti pieredze, jo tu esi ko nezinu. Es nezinu, kā tas esi. Gocīga.